Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 1. Nodaļā. Jēzus tam sacīja, tu tici tādēļ, ka es tev teicu, ka redzēju tevi zem vīģes koka. Tu redzēsi vēl lielākas lietas par šīm. Un viņš tam sacīja, patiesi, patiesi, es jums saku, jūs redzēsiet debesis atvērtas un Dieva eņģeļus uzkāpjam un nokāpjam uz cilvēka dēlu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Ļai mums Tavu vārdu dzirdēt un piedzīvot, kā mūžīgu patiesību, kas tā ir bijusi, ir un būs. Vienmēr. Āmen. Šodien Epifānijas laika otrajā svētdienā baznīcas gadā ir vēlreiz vērts sev atgādināt, kas tad Epifānija vispār tāda ir. Mēs pazīstam Imanta Ziedoņa Epifānijas. Iespējams zinām arī to, ka šis vārds netulkots nāk no grieķu valodas un nozīmē manifestēšanos, skaidru parādīšanos. Citiem vārdiem, kad kaut kas pēkšņi kļūst ļoti skaidrs. Epifānija ir tāda kā aha, pieredze, ka tas, kas līdz šim nebija zināms un saprotams, piepeši kļūst pilnīgi skaidrs un apgriež kājām gaisā visu līdzinējo skatījumu. Par epifāniju var dēvēt jebkuru zinātnisku izrāvienu, revolūciju, atklājumu, kas pilnībā maina līdzinējos uzskats un liek revidēt visu, kas iepriekš bija zināms un skaidrs. Arī apgaismojošus, filozofiskus, reliģiskus, garīgus atklājumus var saukt par epifānijām. Katra patiesa inovācija ir epifānija. Katrs jauns atklājums, katrs nebijis izgudrojums, katra jauna un uz nākotni vērsta lieta. Un ja tā, tad ļoti interesants sāk likties fakts, ka šāds epifānijas laiks atrodams arī baznīcas gadā, kas strukturē kristīgās ticības pieredzes kādā vienotā un noteiktā veselumā gada laikā. Epifānijas laiks ir laiks, kad esam jo īpaši aicināti pievērsties nevis vecajam un tradicionālajam, nevis esošajam un pārbaudītajam, bet tieši tam, kas vēl tikai top un veidojas. Zīmīgi, ka šis laiks, gribam vai negribam, mums vienmēr atgādina, ka pati kristīgā ticība ir radusies kā pārsteidzoša un prātam neaptverama inovācija. Un kā tāda vienmēr ir aicināta būt atvērta un draudzīga inovācijām sevī pašā. Varbūt šis laiks jaunā gada sākumā tieši tam arī ir jāveltī, domājot par to, kas vēl tikai veidojas. Domājot par to, kas var mūsu ticību un garīgumu atsvaidzināt, atjaunot, kas ir tie mūsu ticību un garīgumu veidojošie bērni, kurus atklājam, izgudrojam, ieraugam mūsu vidū, jā, kas ir tās aha pieredzes, caur kurām mūsu garīgais ceļš šodien iegūst jaunas toņas, krāsas, un varbūt pat atklājas tādās kopsakarībās, kādas pat iedomāties nevaram. Jo tur jau ir tas āķis, ka epifānija ir kaut kas nebijis. Tie nav tie paši vēži tikai jaunā kuvītē, bet patiešām kas nebijis, kas no jauna dzimis, kas vēl tikai silītē dus. Epifānija ir tas, kas izraisa attīstību. Tas, kas rodās epifānijas rezultātā, ir attīstības dzinējspēks. Epifānija rezultātā tika izgudrots kā pašiem radīt uguni, tvaika mašīnas, iekšdedz dzinēji, elektrisko spūdzīti, internetu. Bez epifānijām nevar notikt neviens izrāviens, arī cilvēks garīgajā attīstībā. Un tāpēc ir vērts atcerēties, ka paši kristīgās ticības pamati reiz bija negaidītas, neaptveramas prātu un vīčinējo garīgo izpratni kājām gaisā apgriezušas inovācijas un jaunievedumu.
Pašos kristīgās ticības pamatos ir kaut kas tāds, kas drīzāk šķiet radies jaunu domāšanu producējošās nākotnes laboratorijās, nekā tajā, ko šodien saucam par baznīcu. Kā zinām, jau no kristīgās ticības ābeces, viena no galvenajām idejām kristietībā ir ideja par trīsvienību. Mēs šodien kā pirmo dziesmu dziedājām dziesmu no trīsvienības laika, nevis no kāda epifānijas laika, un tam bija nozīme. Gau galvā mēs katru kristības norisi sākam trīsvienīgā Dieva vārdā, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Un esam pie šīs formulas tā pieraduši, ka vairs nemaz nejūtam tās inovatīvo raksturu toreiz, kad šī formula tika izgudrota. Tā bija tikpat revolucionāra formula, kā benzīna vai plasmas formula, vai kādas efektīvu pretvēžu zāļu formulas, ja tāda tikt izgudrota. Redzēt Dievs, kādu to pazina Jēzus laika biedri un viņa ticības brāļi, bija viens un unikāls radītājs, tiesnesis un ķēniņš, kurš mājo debesīs, visspēcīgs, visredzošs, visvarens, redzēja taisnas un žēlsirdīgs, vienlaikus baiss, biedējošs, sodošs un bargs. Tas bija tas bijību un bailes iedvesošais un biedējošais un atriebīgais un līdzcietīgais Abrahāma, Īzāka un Jēkaba Dievs, kas tik labi ir mums pazīstams no vecās derības lapusē. Taču Jēzus šo Dieva vaigu bildi redzēja radikāli citādākā jaunā nebijušā veidā. Viņš šo Dievu visiem par pārsteigumu sauca par mīļo tēti, par abu, kas ir tas vārds, kuru līdz tam lietoja tikai vai izteikt mīlošas attiecības vecāku un bērnu starpā, mācu un tēvu un bērnu starpā. Jēzus mācēja arī saviem mācekļiem Dievu saukt šajā vārdā un lūgt viņu kā abu. Jēzus izgudroja jaunu Dieva formulu. Dievs ir tēvs, mīļais tēvs. Dievs ir kā vecāki, tēvs un māte kopā. Bet it kā ar to vēl nebūtu gana, pirmie kristieši sāka Dievu saukt par pneumu, kas grieķiski nozīmē gan vēju, gan garu. Tas bija Dieva gars, kas vidinājās virs ūdeņiem radīšanas stāstā. Dievs kā gars, kurš bija pazīstams jau vecā derībā, ko saņēma pravieši un tautas vadoņi kā gudrības un vadības garu. Praviets Joels, piemēram, pareģoja, ka nākotnē šis gars tiks izliets pār visiem cilvēkiem, ne tikai pār dažiem izradzētajiem kā tobrīd. Un pirmie kristieši ticēja, ka tieši tas arī sāk piepildīties vasarsvētku dienā, kad Jēzus mācekļi bija kopā un tos piepeši piepildīja svētais gars. Viņi piedzīvoja Dievu kā atbrīvošanos, kā dziedināšanu, kā prieka pilnu enerģiju un dzīves deksmi, kā kaut ko tādu, kas saka, vai jums izdodas, vai iet. Un viņi bija pārliecināti, ka tas bija Dievs, Dievs svētais gars. Bet tad viņi atcerējās šie pirmie kristieši savu pieredzi Jēzu, ka Jēzus bija tik pilns Dieva, ka apkārtējiem cilvēkiem arī viņš sāka likties kā pats Dievs, kā tāds Dieva dēls. Jēzus teica, ka tas, kurš redz viņu, redz Dievu, vai arī Dievs ir lielāks nekā Jēzus, viņš teica. Un tas, šajos pirmajos Jēzus sekotājos, kuri taču bija jūdu monoteisti, ticēja vienam Dievam, un ticēja, ka tikai tur, kur viņš tur augšā, tur viņš ir, Tas viss radīja milzīgu apjukumu un apmūsumu. Kā gan Dievs, kurš ir augšā, kurš ir pilnīgi prom no cilvēkiem, var būt arī pašā cilvēkā Jēzū? Kā cilvēks var rīkoties un runāt kā Dievs, kā to darīja Jēzus? Nu, par Dievu jā, mēs varam daudz par Dievu runāt. Nu, arī ar Dievu mēs varam daudz runāt. Bet kā runāt un darboties, it kā mēs būtu Dievs? Tā bija to laika milzīga mīku. Un, kā zināms, tie, kas nesako Jēzum, tie jūdu līderi,
to sauc par zaimošanu un faktiski tā dēļ Jēzu vajāja līdz pat viņam piesprieda nāves sodu. Jo redzēt agrāk idejiskos noziegumus sodīja smagāk nekā noziegumus pret veselību un dzīvību. Kaut gan ne jau mums tas ir jāatceras, kas daudz piedzīvoja totalitāro režīmu, mēs zinām, ka tie noziegumi bija smagāk sodām. Jā, Evaņģēlī 10. Nodaļā Jēzus paziņo, ka viņš un Dievs tas ir kaut kas viens, viens veselums. Un daudzi, ja ne visi Jēzus pirmie sekotāji, bija par to cieši pārliecināti. Bet kā šo pieredzi izskaidrot? No vienas puses viņi taču stingri ticēja, ka ir tikai viens vienīgs Dievs. Vai tas viens vienīgais bija tas Dievs Aba, ar kuru Jēzus sarunājās? Vai tas Dievs viens vienīgais bija tā persona no Nācaretes, tas Jēzus? Vai tas viens vienīgais Dievs bija tas radošais, iedvesmojošais, tas spēks, kas izlējās par viņiem un plūdu no viņiem un viņos? Tā bija liela dilēma. Ko tagad iesākt? Kā cilvēkiem, kuri tic vienam vienīgam Dievam, viņiem bija kaut kas jādara ar šī pieredzēm par trīs veida Dieviem? Ko darīt, tas nebija skaidrs. Ilgi vēl nebija skaidrs. Viņi ilgi domāja. Un tad pēc kādas pārsimts gadu ilgas domāšanas un droši vien visādiem eksperimentiem, viņi nonāca pie ļoti interesantas un jaunas un nekad nedzirdētas brīnišķīgas idejas, pie Epifānijas, ka nepieciešams ieviest jaunu formulu. Bībelē neatrodami jēdzienu un vārdu trīsvienība. Viens Dievs, bet trijās personās. Aha, un tas bija kaut kas jauns. Tas bija viens Dievs, bet. Un tā arī tas ir. No vienas puses judaisms, islāms, kristietība ir ļoti monoteistisks. Viens Dievs. Taču tomēr trīsvienība ir stāsts par tādu kā maigo monoteismu. Par maigo viena Dieva konceptu. Pretēji stingrajam pie jūdiem un arābiem. Kuri neļāva un neļauj nevienam, pat ne Jēzum, būt Dieva būtības nesējiem. Vēl vairāk, pēc kādiem 100 gadiem vēl tālāk šo jauno, inovatīvo un visticamākais daudziem no sākuma grūti pieņemamo un aptveramo ideju par trīsvienību, mēģināja padarīt par visiem saistošu un oficiālu mācību. Un tā nu arī tā dzima, šī doktrīna par Tēvu, Dēvu un Svēto Garu. Viena inovācija, kura tikai pēc 300 gadiem pēc Jēzus stabili un neatgrieziniski ieņēma savu vietu. Kas liek mums mierīgi skatīties uz lietām un pieņemt, ka dažas ļoti lielas un nebijušas inovācijas, kas šobrīd liekās vēl tādas ļoti jaunas un tādas nesaprotams, meklē savu vietu, meklē līdz atrod, bet laiks var paiet ļoti ilgs. Toreiz tas bija galva reibinošs, neiedomājams, prāt otrādi apgriezošs izrāviens tradicionālajā izpratnē par Dievu un visu realitāti. Tas bija lielu attīstību izraisošs pagrieziens, tā bija reformācija numur viens. Tas bija labs sākums, kā aptvert Dievu, kas ir lielāks par visu saprašanu. Un trīsvienība kļuva par tādu kā gravitācijas centru visai kristīgai kopienai uz daudziem, daudziem gadiem un gadsimtiem. Manuprāt, tas, ka šī izpratne, kā izteikt Jēzus pieredze ar Dievu, veidojās tik ilgi, vairākus simtus gadu, manuprāt, ir saistāms ar to, ka Jēzus darbojās un runāja no tādas pilnības un perspektīvas. Ka droši vien kaut kas un varbūt daudz kas no tā, ko viņš teica un darīja, viņa klausītājiem palika apslēpts. Jo viņi paši vēl nebija to pilnības atvēruši un to perspektīvu attiecinājuši uz sevi. Jēzus vēsts patiešām ir kaut kas tāds, kas atklājas kā process, ne uzreiz, ne vienā mirklī, bet cauri gadsimtiem un paudzēm. Simtu un varbūt pat tūkstošu gadu paudzēm. Tā kā nu arī mums būtu visai augstprātīgi iedomāties, ka tagad mēs 21. Gadsimtā nu gan visu par Jēzu saprotam. Pie tam,
jāatcerās, ka tad, kad pirmie Jēzus sekotāji, tā teikt, sasmēlušies Jēzus sauvi, nonāca pie tā, ko mēs tagad saucam par baznīcas veidošanos, viņi jau saskārās ar cilvēkiem, kuri vēl mazāk to visu izprata un pārprata, simtkārt vairāk nekā viņi paši. Tāpat kā Jēzus nevienmēr spēja nodot saviem pat tuvākajiem draugiem savu izpratni izjūtu, ar šādu pašu grūtību saskārās arī vēlāk pirmie kristieši. Un ir viena lieta, ko es šodien gribu vien ieskicēt mūsu turpmākajām pārdomām. Būt kristietim tradicionāli saistās ar to, ka tas ir cilvēks, kurš sevi identificē un definē pēc tā visa, ko mēs ticam par Jēzu. Cilvēks, kurš iedziļinās Jēzus mācībā, to izprot, aptver, apliecina to par savējo, apliecina savu ticību, un tad šāds cilvēks var tikt šajā ticībā iesvētīts un kļūt par kristieti. Tas arī tā notiek iesvētībās. Tomēr paši Jēzus mācekļi par tādiem kļuva ne tikai Jēzus sacītā izprašanas un apliecināšanas dēļ, bet arī pieredzes ar Jēzu dēļ. Pieredzot un darot to, ko darīja Jēzus, jo viņš kā reiz teica, kas tic man, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielāks par tiem darīs. Mēs varam un spējam darīt to, ko Jēzus darīja, un vēl vairāk, vēl lielākus darbus nekā tos, ko viņš darīja. Un, ziniet, tā ir ļoti inovatīva pieeja. Un šis ir tikai viens no ļoti daudziem pantiem evaņģēlijos, kas norāda uz kādu mums visiem, līdz šim nevisai apzinātu jomu, ka tāpat kā Jēzus teica, ka viņš un tēvs ir viens veselums, arī mēs esam tādi attiecībā uz Jēzu. Un ja mēs patiešām nopietni ņemam viņa teikto, ka viņš ir vīna koks un mēs tie zari, tad mūsu perspektīva un izpratne radikāli mainās, jo redzēt, zari jau arī veido vīna koku. Tie jau nav kaut kas no vīna koka atšķirīgs un atdalīts. Vīna koku jau veido zari. Vīna koks un zari patiesībā ir viens un tas pats. Nu, tikai katrs mazliet citādāk izteikts. Mēs esam paraduši Jēzus darbus redzēt kā kaut ko ārkārtīgi unikālu. Neatkārtojām, brīnumainu. Bet uz sevi, uz savām spējām, uz savu spēku, raudzīties ļoti kritiski un pat noviedzoši. Mēs taču neesam Jēzus un nemaz nav ko mēģināt par viņu būt. Nu, mēs varam tikai sekot, kādreiz no tik liels tāliens, ka pat nesaredzam īsti, ko un kā viņš ir darījis. Varbūt tā, ka Kristīgā baznīca ir liela savā ticībā tam, kas ir Jēzus, bet daudz mazāk tajā pieredzē un darbos, ko viņš darīja, arī mēs katrs. Kā es jau minēju, viens no nozīmīgiem ticības tālāk nodošanas un apliecināšanas tādām robežpunktiem ir iesvētības. Cilvēks saka, jā, tu pie altāra, mēs viņu iesvētam. Taču stāsts nav tikai par ticēšanu domās un sirdī. Ne tikai ticībai, bet arī pieredzei ir jātiek tālāk nodotām ar to, ka cilvēks tiek iesvētīts, iegremdēts, ielikts tajā, ko gars dara. Pieredzē, kas tad tas ir viss, ko Jēzus darīja, teica, mainīja, pārvērta. Ka cilvēks tiek iesvētīts tajā, kas ir kaut kas dzīves, kas ir vairāk kā vārdi. Nu, tik dzīves kā, piemēram, mīlestība vai kā kāds radošs process. Nu, ja mēs kādu gribam iesvētīt gleznošanā, tad, ziniet, viņam ir jāsāk pašam gleznot. Tikai tā tas notiek. Ja mēs kādu gribam iesvētīt mūzikā, nu, viņam ir jāsāk ne tikai mūziku klausīties par mūzikas teoriju, ko zināt, bet arī pašam to radīt. Ja mēs kādu gribam iesvētīt rakstniecībā, tad viņam ir ne tikai tās grāmatas jālas, bet arī pašam jāsāk tās rakstīt. Nu, beigu beigās, ja mēs gribam kādu iesvētīt automašīnu remontēšanā, tad viņam taču ir jāsāk tās remontēt, ne tikai uz tām skatīties. Tieši tas pats attiecās arī uz kristīgo ticību.
Jēzus ir prototips tādam cilvēkam, kāds katrs no mums savā dziļākā būtībā jau ir, tikai vēl ļoti maz. Tikai tas Dievs mūsos ļoti maz, vēl vautiņos tīts, vēl neizaudzis. Jēzus ir mūsos katrā esošs potenciāls. Jēzus ir cilvēka pilnība, bet tas savukārt nozīmē, ka pilnīgs un savu potenciālu apzinājies un īstenojošs cilvēks reizē ir arī dievišķis, reizē ir arī kā Dievs. Šāds cilvēks ne tikai runā par Dievu, ne tikai runā ar Dievu, bet runā, dzīvo un izpaužās kā Kristus. Un šī lieta izrādās nav ekskluzīva rezervēta tikai Jēzum, bet ir pieejama visiem cilvēkiem. Kad pie Jēzus atnāca kāds kurvais, akvais vai tik atnests paralizētais, Jēzus nevērsās pie Dieva ar lūgumu pēc dziedināšanas. Viņš dziedināja pats no tā avota sevī, kas bija Dievs pats. Kad Jēzus sūtīja savus mācekļus, viņš neteica, vai viņi iet un lūdz Dievu, vai tas dziedina nevesavos un ļauno garu apsēstos. Viņš saviem mācekļiem teica, ejiet un sludiniet. Debesu valstība ir klāt, dziediniet slimus, uzceliet mirušus, šķīstiet spitālīgus, izdziniet dēmonus, bez maksas jūs esat saņēmuši, bez maksas dodiet. Es saprotat, ko es gribu teikt? Ne tikai Jēzus dziedināja pats, bet arī viņa mācekļi. Un tas nebija kā tagad, kad bieži mēs bezpalīdzībā plātam rokas un augstākais, ko varam, mēs lūdzam Dievu, vai viņš dara to un to. Jēzus mācekļi devās pie cilvēkiem, sastapās, saskārās ar viņu dzīvi un kaut kas no šīs saskarsmes radās tāds, ka tik piedzīvo dziedināšanu. Es domāju, ka šobrīd mēs ļoti maz reāli aptveram, kas tas vispār ir. Varbūt kādas atbāzmas no tā mēs esam piedzīvojuši kādā kontemplācijas dienā vai kādā genogrammas seminārā, vai kādā īpašā no mums neatkarīgā brīdī dievkalpojumā. Mums tikpat kā nemaz nav pieejams telpas, kur kaut kas tāds būtu iespējams. Jēzus mācīja saviem mācekļiem lietot to dievišķo garu, to gaismu, to dzīvību, to augšām celšanos, kas viņos pašos. Jo tāpat kā Jēzus teica, ka viņš ir gaisma, to pašu viņš teica ļaužu pulvim pie Kapernaums, jūs esat pasaules gaisma. Pie tam, to viņš teica vispirms, un tikai pēc tam viņš precizēja, kāda gaisma tie cilvēki ir, un teica, es esmu pasaules gaisma, jūs esat kā es. Beigu beigās Jēzus neteica, lūdziet Dievu, vai viņš pārceļ kalnus, bet gan, ja jums ir ticība kā sinepju graudiņš, jūs sacīsiet šim kalnam pārcelies no šejienes uz turienu, un tas pārcelsies. Un nekas jums nebūs neiespējams. Iedomājieties, to viņš teica cilvēkiem. Viņš neteica, ka mums ir jāvēršās tikai pie Dieva kaut kur ārpusē, bet gan, ka mēs to varam. Ne tikai Dievam nekas nav neiespējams, kā Marijai sacīja eņģēls Gabriels, bet arī mums, un nekas jums nebūs neiespējams. Un te nav runa par maģiju, ka mēs ar kādu rituālu palīdzību censtos ietekmēt realitāti, bet man liekas, ka šie tik grūti aptveramie un patiesībā joprojām tik grūti saprotamie un uz sevi attiecināmie vārdi vēstī, tie ir kā tādas metafors, kas vēstī, kas patiesībā cilvēks ir un ko patiesībā cilvēks var un ko šī pasaule var, ja cilvēks apzinātos un lietotu sevi esošo Dievu tēvu un līdzību. Kāpēc tas ir tik grūti un komplicēti? Psiholoģijā ir tāds iedziens kā projekcijas. To, ko mēs nespējam pieņemt sevī, atzīt kā sevis daļu, ko nespējam sevī panest, to mēs ieprojicējam citos. Tāpēc mums jābūt ļoti uzmanīgiem, iepratīt cilvēkiem, kas mūs ļoti kaitina, kas mums ļoti nepatīk, jo iespējams tieši tas ir tas viņos, ko mēs nespējam pieņemt sevī, kas kaitina mūs pašos. Vai, piemēram, ļoti spilgts projekcijas piemērs ir vardarbīgais un atriebīgais Dieva vaiks. Jo nespējot uzņemties atbildību par vardarbību un ļaunumu sevī, cilvēks to ieprojicēja Dievā.
Un tad viņš atrod attaisnojumu savām rīcībām, jo redz, Dievs jau arī tāds ir, un tad jau es varu tāds būt. Taču vienā brīdī man sāka vikties, vai nevar tā būt, ka mēs projicējam citos ne tikai nepanesamo ļauno, bet arī nepanesamo labo. Varbūt arī tāpēc vien Jēzus mums šķiet tik ļoti svēts un dievišķs, ka mēs vēl nespējam apzināties to dievišķumu, to labo, to svētību, kas mūsos ir aprakta zem mūsu ego. To redzam vēl tikai Jēzu, ļoti spilgti. Taču varbūt mēs esam līdzīgi kā viņš, jo vai tad viņš kā reiz nav tapis cilvēkam līdzīgs visās lietās. Un varbūt tāpat kā Jēzus palīdz mums ļaunumu, ko esam ieprojicējuši Dievā, apzināties sevī, kad mēs lūkojamies uz krustā sisto un saprotam, ka ne jau Dievs, bet mēs, cilvēki, esam to izdarījuši. Tieši tāpat Jēzus palīdz mums apzināties savu dievišķumu, savu svētību, savu labo, kad viņš saka, es esmu pasaules gaisma, bet arī jūs esat. Tā ir ļoti pārsteidzoša doma, ka savā dziļākā būtībā esam kā Kristus, esam kā Dievs. Un vai mēs to nelasam jau pašā sākumā pie radīšanas, kur Dievs rada cilvēku pēc sava tēva un līdzības? Tikai tā ir tā Dieva dimensija, tas Dieva vaiks mūsos, kurš vēl tik ļoti autiņos tīts. Un es domāju, ka šīs domas varētu būt kā epifānija, kur pamazām atklās mums kaut ko ļoti jaunu, kaut ko ļoti neparastu, kādu jaunu Dieva pieredzes veidu. Šodien mēs to mazliet tikai ieskicējām. Bet es gribu pie šīs domas vēl atgriezties. Pie tā, ko tad nozīmē un ko tas varētu mainīt pasaulē, ja mēs aptvērtu, ka mēs varam darīt tos pašus darbus kā Jēzus un vēl lielākus. Tikai pirms mēs kaut ko metamies darīt. Mums ir jāaptver, kas ir tas avots, no kurienes tie darbi nāk. Kas ir tas aba, par kuru runāja Jēzus un ar kuru viņš sarunājās. Un varbūt kādreiz tā ir bijusi liela problēma mums un baznīcai un visiem, ka mēs esam metušies kaut ko darīt, bet bieži nevis no tā avota, kas ir Kristus mūsos, bet no sava ego. Ja mēs varam daudz to apliecināt, ka esam darījuši daudz labs darbs, bet tikai no sava ego, no sava neīstā es, un lūk tieši pret šādiem darbiem nostājās reiz Luters un atgādināja, ka tikai ticībā mēs tiekam atpestīti. Bet tad, kad tiekam, kad ticībā notikušo pestīšanu pieredzam, tad dzīves darbi, kur ir Kristus darbi un vēl lielāku par tiem. Katrs cilvēks ir gaisma šajā pasaulē. Katrs cilvēks ir kā Kristus šajā pasaulē. Un tā ir epifānija, kāds negaidīts atklājums, kas tā īsti nekad vēl nav līdz galam apzināts. Varbūt no šīs epifānijas, no šīs inovatīvās domas var kaut kas izveidoties. Varbūt tā var mūs vest kādā jaunā negaidītā ceļā. Mūs un šo pasauli. Es nezinu. Bet es nevaru šo epifānu ignorēt. Tik skaidri un spilgti atklājas Kristus mācībā un darbos. Evaņģēlija pantos. Tik spoži atspīd, kā tāda spoža zvaigzne augstrumos. Un ja tā, tad jāiet nu raudzīt. Kas tur ir, ko Dievs mums ir tur sagatavojis. Āmen.